Re, viss ēters ir te! Pirmizrāde jau bijusi. Un pirmizrāde vēl tikai būs. Tik neparastā statusā pašlaik atrodas Viestura Kairiša jaunā spēlfilma Piļsāta pilpis. Stāsts, kas ataino gan attiecību trakuma jaunībā, gan arī straujas varas mājas pagājušā gadsimta 30. 40. Gados. Latgales pirmizrāde jau ir piedzīvojis Krāslavā. Tas bija sestdien, 11. Janvārī. Savukārt šovakar pirmizrādes svinības ir gaidāms Rīgā, kīnā Splendid Palace. Un šorīt mūsu viesi ir režisors Viestura Kairiša un viens no galvenās lomas atveidotājiem aktieris Gundars Āboliņš. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt pie mums! Un priecājamies arī, ka varam sveikt šeit studijā personiski klātienē vēl nu pat sumināju no rīta jubilejas. Jā, man tāda jubilejas pēcgarša. Paldies visiem, kas man sveic arī pirms un pēc dzimšanas dienas. Paldies. Tas pagarina to svētku. Tad iznāca tāds svētku tāds maratons, priekšgarša gandrīz vai tā. Sākumā dzimšanas diena, pēc tam uzreiz Latgales pirmizrāde, tagad nākamā, tad svētku mēnesis. Jā, tā man sakrīt, man tā pirmizrāde ir tā kā tā dāvana. Sapcīt, kā ir Viestura arī par pirmizrādes pēcgaršu Krāslavā, ja skatāmies. Tās tomēr ir nu, īstajā vietā, es pieļauju, kopā ar īstajiem cilvēkiem nevēl tu izvēlēt arī Krāslavu. Nu, veselība vēl īsti nav atgriezusies. Trīs dienas, es vienīgi. Varbūt jūs pat nu Latgales tikai. Nu pat nē, bet atbrauc jau svētdien, bet nu, bija nopietni. Uh-huh. Pirmizrāde bija ļoti nopietna. Sanāca nopietnāk, kā paredzēt. Es neko tādu neatceros, bet Gundars pat neatcerās. Es drusku agrāk, kad brauc. Tā ka, nē, nu brīnišķīgi ir, man liekas, tiešām tā ir ļoti svarīga lieta parādīt un pirmo reizi parādīt cilvēkiem, kuri visvairāk tajā piedalījās. Un Latgale un mūsu šī centralizācija arī ir tāda aizdomīga lieta, tomēr nevisam jānotiek vienmēr Rīgā. Rīgā tāpat tas notika šovakar. Tā kā. Sakiet, lūdzu, kādas ir pirmās atsauksmes, ko jūs dzirdējāt? Oi. To, ko atceraties, ja? Jā, nu, tas nezinu, visādas. nu, cilvēki, pirmkārt, kā jau tas ir pieņemts, ne pieņemts, bet kā tas bieži vien gadās, filmas laikā arī komentēja, ja? Viņi saka, nu, šito es pat, viņi atpazīst sev ekrānā, un tad tas ir, un tad atskanīja, mums bija tas goda vietas tur priekšā, bet aizmugurē tur atskanīja komentāri un vērtējumi balsī. Tie cilvēki tik, nu, nepieradināti un spontāni dzīvoja līdz notiekošam uz ekrānu, ka tā bija tāda seansa pievienotā vērtība. Nā, gandrīz vai nokļūšana vēlreiz šajā vidē, nu tā jau kopainā saliktā vidē. Es nezinu, bet redziet, ka agrāk mēs viesībās ir īpaši, nu, pirms mājās došanās rādījām tos fotoalbumus, ja? Nu, tie bieži vien noput kaut kur ieliek un pēc viņš vēl paspēja izmest ārā. Tagad mēs viens otram tos mobilos telefons rādām, tos iPhones, ja? Nu, arī tas paies, bet šī filma ir būtībā kā tāds fotoalbums tam laikam, tai vidē tiem cilvēkiem, tikai kustīgās bildēs, un liekas, ka tas ir ļoti vērtīgs aspekts šai izrādē, ka tie cilvēki, vienkāršie cilvēki no Latgales gan ziemeļiem, gan dienvidiem, gan austrumiem, gan rietumiem, ka viņi tur ir šai filmā, šai notikumā. Un nevis vienkārši kaut kādās bildēs, bet šajā kopīgi vienošā notikumā. Man šķiet, tā ir tāda ļoti tāda, nu, vērtība tajā filmai. Bet sākotnēji izdomāt notikumu, kas būs vienojošais. Un te noteikti Viestaram ir jautājums par pirmo impulsu, kas vispār vedināja šo filmu veidot, izlasot Gunāra Janovska darbu. Nu, tur tā iespēju gamma uzreiz pati sevi atklāja, ka to varēs šādā veidā daudzslāņaini izveidot. Nē, nu, pirmkārt, tas ir daudzslāņaini, jo tas laiks ir tāds daudzslāņains un ambivalents, bet nezinu, man patika tas Gunāra Janovska romāns. Viņš, sapcīt, tas ir arī viņa pēdējais romāns, ko viņš jau tuvu nāvē rakstīja, un tāda atmiņas par savu biogrāfisku, par savu kara laikā pavadīto laiku, un tur ir tāds, nu, tāds aizkustinājums un tādas dvēseles stīgas, un tāda diezgan viegla forma, bet ievelkoša. Un, protams, viņš, var teikt, šis romāns nonāca manā rokās kā faktiski vienīgais daļa literatūras darbs, kurš skar holokausta tēmu un latviešu, nu, savstarpējās attiecības ar šo sarežģīto tēmu, kas to man iedeva Artūrs Maskats, komponists mūsu dižais, pirms mēs viņu taisījām operu Valentīna, nu, kur, lai mēs, nu, kaut kā to tēmu papētītu un tādā research veidā pie tā nonāca, bet, nu, es priecājos par to, kas pie tā nonāca. 30. 40. Gadi, tas ir laika posms, kad Latvija piedzīvo vairāku varu maiņu, ir Ulmaņa laiks, ir padomju okupācija, nacistu režīms, ir Latvija piedzīvo holokaustu, kā jūs arī minējāt, deportācijas.
ļoti tāda sarežģīta, ļoti komplicēta vēsture, vai kādu no šiem posmiem bija nu, grūtāk vai tieši vienkāršāk parādīt? Vai tie vienlīdz uzlaist arī nu, kaut kādas lietas, par kurām tā ambivalents? Ne, ja es varētu teikt, tad visgrūtāk ir parādīt to posmu, kur ir prieks, dzīve, jautrība un tamlīdzīgi, jo īstenībā liekas, ka režisori tā augstākā prasme ir to traģēdiju uztaisīt, tur to nāvi un tamlīdzīgi. Bet nē, to īstenībā var uztaisīt, jo tur tie, bet tieši to dzīvību, to es no savas pieredzes saku, tas man aizvien ir lielākais un lielākais izaicinājums iet tādā virzienā. Tāpēc man ļoti labi patika ar Gundaru strādāt, jo viņš man arī krietni šajā virzienā tomēr palīdzēja virzīties. Jā, jo tas ir tiešām, tas ir grūti. Un humors latviešiem, nu, ir grūta lieta. Nav, neesam mēs tā. Gundars, tur varēja to latviešu humoru, vai tur tomēr bija no jāņem citi arī humori, kā mēs zinām, talkā tomēr? Nu, par latviešu humoru, kā mēs zinām, ir kāds dziļāks un smalkāks humors. Jā. Nu, es savu pieredzi šajā virzienā tomēr centos pielietot. Bet tur es piekrītu Viestaram būtībā uztaisīt komēdiju un skatītājiem likt smieties, bet tā patiesi var, nu, atbrīvot, smieties. Nu, nevis ieņirt, bet smieties, jā, ļauties smiekliem. Ir daudz grūtāk nekā viņu saraudināt. Bet to bāzīts varbūt tiešām kāds no tiem skrodardienu laika tēliem arī nedaudz jau bija kuplinājis, lai varētu iedot tālu. Bet, ja jūs skatīsieties filmu, tur, teiksim, tīri muzikālā tēma visu laiku uztur to dzirksti, ka tā dzīve taču turpinās un iet uz priekšu, un tu apstāties nevar, dzīve turpinās. Un tev atliek drusku uz notikumu paskatīties no cita skatu punktu, un tas jau kļūst jau nevien traģiski, bet jau traģikomiski, un tad tas komiskais pienāk vēl. Un tas pašizdzīvošanas instinkts, kas saistās, teiksim, ar spēju ar humoru paskatīties uz notikumiem un lietām, tas jau nu mums ir. Nu, varbūt kādam dziļāk un apslēptāk, kādam uzreiz labāk redzams, bet nu nevar to visu bez tāda humora klātbūtnes vai pašironijas klātbūtnes vai nu nav jau vienmēr skaļa balsi jārēc, bet nu tu var arī šūnu līmenī smieties. Starp citu, mēs arī esam vēl pirms nevrunājuši par latgaliešu valodu, kā iestura nu, tomēr pamata mentalitāte, nu vēl arī gan pirmizrāde tur, gan arī pilsēta pie upes, kā runājam, pilsēta pie upes tikai kā sekundārais nosaukums šeit. Kā vispār tas viss arī, es saprotu, valodu kokteils, ja? Jidiš arī vācu valoda, latviešu, latgaliešu, kā tas palīdz to uzburt nu, pirmkār, atmosfēru un arī Gundaram. Nu, tas palīdz, bet pirmkārt, man liekas, nav... No viens puses, ļoti daudz pievēršam uzmanību tam latgaliešu valodas faktoram, bet īstenībā tam nevajadzētu vispār pievērst uzmanību. Tam vajadzētu būt absolūti normāli. Tas ir normāli, ka mums ir films arī latgaliešu valodā. Skaidrs, ka valoda atstāja iespaidu uz domāšanu. Un tas ir ļoti nozīmīgs koktējs, kas tur ir. Un arī latgaliešu valoda ir tā mentalitāte, tā ir cita tā pieeja vārdam, pieeja domāšanai. Es domāju, ka tas, protams, ka valoda ir māksliniecisks paņēmiens tai skaitā. Un es domāju, tas ir burvīgi, bet manuprāt, šī filma, protams, ir par cilvēkiem vispār. Tas nav tāds etnogrāfiskais kaut kāds latgaliešu nacionālais parks, kur mēs ļoti bieži gribam latgaliešu kultūru iebāst, bet tā ir vienkārši dzīve. Vienkārši dzīve izstāstīta. Valodā, kādā šie cilvēki runā. Man liek, tur tas skaistums. Par nacionālo parku latgaliešu. Tas ir ļoti labi teikts. Kā bija, sapcītu, Gundar, kādā valodā tas jūs tēls tur runā? Nu, redziet, ebreji tā laikā jau runāja, ir īpaši tirgotāji, jo viņam klientūra bija ļoti dažāda, jo runāja ar atgaliešiem, tā kā vairāk latgaliski, ar latviešiem viņi tā kā mēģina latviski, ar vāciešiem vāciski, ar poļiem poliski un savā starpā, protams, ģimenē, tā kā tie ir Austrum Eiropas ebreji, viņi runāja droši vien jidišā. Nu, man ir viens teikums tur jidišā tikai, jāreiz, tas latviski nozīmē, jāreiz ēst cūkas gaļu, tad lai tā lai tauki tak pār lūpu. Un to es tur pasaku jidišā, es šobrīd vairs tā frāze neatkārtošu, man drusku pagaisus ir. Jo es to valodu neprotu, bet es saprotu, kad runā mazliet, par to var saprast, bet, nu jā, nu, tādi ir, mēs arī esam spiesti pielāgoties bieži vienu valodu ziņā, ja? Un tad čigāni tāpat, pasties, cik talantīga muzika, bet tam ļoti muzikāla tauta, un ebreji arī. Ja tev ir tāda dabas dieva dotā muzikalitāte, tu arī ātri iemācies valodu tajā vidē, kur tu nonāci.
Starp citu, jāpiemina arī, tomēr galvenās lomas atveidotājs pavisam oficiāli ir nevis Gundars Āboliņš, bet Dāvis Suharevskis, vai ne? Un viņš nemaz nav aktieris. Tu gribi teikt, ka es esmu neoficiāli galvenās lomas atveidotājs. Tad tautas atzīts varbūt, jā. Nē, protams, ka tas tā jau klīmenī. Kā ir strādāt ar neprofesionāliem aktieriem? Tomēr apjomīgs spēle filmas projekts, nu tur tā nevar gluži. Nu, redziet, tas arī ir tas mākslinieckais... Mākslinieckais paņēmiens, es arī daudz pētīju, tā skaitā agrīnās čehu filmas, Miloša Formana un tam līdzīgi. Tas ir paņēmiens, kas ir dzīvot spējīgs un arī bieži pielietots arī franču jaunā viļņa kino un tam līdzīgi. Un tas jau nav tāda panacēja, bet vienkārši to iztēloties šo latgaliešu puisi, man likās, ka tam vajadzētu būt neprofesionāli šo sirdsgudro, šo... mūsdienu kņazu Miškinu no Latgales, kurš būtu gan gudrs, gan jautrs, gan bet tomēr tāds nesabojāts ar aktieru meistarības skolām un vai arī tituliem, ja. Tāda bija tāda projekta, bet tādai projekcijai jau nav nozīmes, ja tu neatrodi cilvēku un tu vari koncepcijā izdomāt nezin ko, mēs vienkārši un kaut kā mēs līdz viņam nonācām. Man tikko ienāca prātā, kad Jānis Streičs 1980. Gadā man uzaicināja filmēties limuzīnā Jāņnakts krāsā. Es arī biju neprofesionāls aktieris. Es biju otrā kursa students, kuru neviens nepazīst. Un lūk, kur tas atvedot. Nu ko, paldies par to, ka šorīt esat pie mums. Mēs novēlam jums skaistu vakaru un daudz panākumus arī turpmāk. Paldies. Paldies. Un droši nāciet šodien vēl uz Fórum Cinemā, kur, man liekas, vēl var tikt iekšā uz pirmo seansu. Jau arī šokar ir pirmais seans. Pirms rādu un pēc tam arī aiziet. Un arī pirmais seans ir šodien Fórum Cinemā. Nu, kā saka, lai daudz prieka, kā latgaliešu saka, lai prīca, tai jam. Ja? Kā saka, lai izadūd, paļdis. Paļdis no pogasta vaļdis. Paldies. Paldies. Paldies.